Pēc pērnā gada aviošova, kurā skatītāji novērtēja dažādus iespaidīgus paraugdemonstrējumus, arī šogad Liepājas lidostā notiks aviācijas šovs Baltic International Air Show. Tas ieplānots jau šo sestdienu un svētdienu. Kas programmā sarūpēt šogad? To mēs jautāsim aviošova Baltic International Air Show 2023 rīkotāja pārstāvjumu Artūram Šlosbergam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Cik sen vispār jāsāk ir plānot un gatavot aviošovus? Mēs ar festivālu muzikas rīkotājiem runājam, ka pārsvarā dienā, kad beidzas iepriekšējais, tad jau ķeras pie nākamā programmas likšanas. Principā tieši tāpat, jā, jo šie uzaicinājumi dalībniekiem ir jāizsūta ļoti laicīgi, jo tas process ir diezgan garš, sarežģīts un laikietilpīgs. Un ne visi akceptē, ne visi, teiksim tā, ir gatavi ierasties, tā kā tas ir jādara ļoti laicīgi, jā, un to arī mēs darām, tā kā principā uzreiz pēc šī pasākuma nobeiguma, jā, mēs noteikti ķeramies uzreiz klāt. Kā bija sajūta pagājušajā gadā tādā, ka, o, nu mēs 20 gadus šim šovu noteikti sasniegsim vai arī nekad vairāk, nekad, un tad pēc tam parīt dienā, pēc nākamā dienā tad sākā domāt, nu, tieši tā arī ir, ka pat šobrīd ir tādas sajūtas galvā, ka liekas, ka, nu, nē, nu visu nākamgad mēs neko netaisīsim, bet tas ir normāli, tas ir daļa no procesa, un, protams, ka pasākums būs gadskārtējs un tam jābūt katru gadu, un cilvēkiem tas patīk, publika nāk, un mums katru gadu ir kur augt, katru gadu ir dažādākas lidmašīnas, kuras aicināt, tā kā programma visu laiku ir savādāka, mēs ļoti neatkārtojamies, tā kā es domāju, ka katru gadu pasākums būs. Mūzikas festivālos lielāku uzmanību parasti pievērš tā dēvēti headlineri, jeb smagsvari lielās zvaigznes. Kas būtu headlineru lomā jūsu šovā? Šogad pats lielākais headlineris, kas mums ir, kas ir pirmā reize Baltijas valstīs, bet nemaldos, jā, ir Beļģu gaisa spēku iznīcinātājs F-16, kam dots sagvārds Dream Viper, kam ir ļoti tāds interesants krāsojums, to varēs redzēt arī uz pašas lidmašīnas. Tā kā tas ir tāds lielākais, protams, ir vēl arī Čehu Gripen iznīcinātājs, ir aviācijas superzvaigzne Lūksce Piela no Polijas, kas vēl nesen nolaidās uz Buržalā ar abu iesnīcu jumta ar savu lidmašīnu. Viņš būs pie mums Latvijā. Protams, arī Flying Bulls airbāskais helikopters BO-105, kas ir piedalījies James Bonda filmā, veicot trakus trikus. Un tas tā ir tikai vēl daļa no visiem. Jā. Saraksts ir liels. Ar lidmašīnu var nolaisties uz ēkas jumtais. Uz helikoptera laukumu, jā. Par to arī. Jā. Kā bija palaidus helikopteri var nolaisties, bet ar lidmašīnu. Kad... Jā, tā kā jā. Ja mēs runājam par to, kas ir jāzina šādu šovējot, vai ir kaut kas tāds, nu, tāds ceļavārdi, ko jūs teikt šo apmeklētāju, mēs pieļauju, ka tas varētu būt mans minējums ar roksni saistīto, ko es esmu dzirdējis kā iznīcinātājs, ko... Kad rēkoņi spēja radīt. Ja? Protams, mums ļoti daudzi sociālos tīklos raksta jautājumu, vai es pasākumu ierasties ar suni, un mēs atbildam, ka jā, suns ir, pasākums ir suņiem draudzīgs, jo, bet, protams, jāņem vērā, ka suns var baidīties no skaļām skaņām. Tas jau nevarētu būt diezgan liels diskomforts. Jā, bet ja ir suņi, kas ar to ir mierā, mans suns ar to ir mierā, tā kā mēs zinām, ka cilvēki var arī ierasties ar saviem suņiem, tā ir viena lieta, jā, to mēs atļaujam, pasākums ir suņiem droši, skaidrs, ka pasākums ir skaļš. Nozīmē, ka maziem bērniem noteikti vajadzētu sagatavot austiņas vai aizbāžņus, jo tas brīdis, kad iznīcinātājs lido garām, var būt diezgan skaļš, pilnīgi noteikti. Noteikti nākam ar savu ūdeni, ceram uz siltu laiku, ņemam savus saliekamos krēsliņus, to visu ir atļauts ienest. Es esmu dzirdējusi, ka no pieredzes cilvēks saka, ka vajadzēja paņemt pledu līdzi, jo nu, būtu jau ļoti jauki vērot vienkārši atlaižoties zālītē. Tieši tā, tas arī, to arī var darīt. Lai pēc tam nav kaklis stīt. Tieši tā. Jūs piemanījāt būtiski frāzīti, ceram uz siltu laiku, nu šī nedēļa augusta sākums vispār. Izskatās, ka siltums tur kaut kāds arī ganās pie robežas, bet arī par lietu diezgan daudz prognožu. Vai laikapstākļi nevar sabojāt šo norīs šī šobat? Nu, laikapstākļi var ietekmēt, bet ne tik lielā mērā. Skaidrs, ka ir ļoti slikti laikapstākļi, kādi, protams, nebūs. Tad varbūt ir kaut kādas izmaiņas programmā un ir lidaparāti, kuri varbūt nevar lidot. Bet vismaz pēc pagaidu programmas prognozes izskatās, ka laikapstākļi būs labi. Vismaz sestdienā un droši vien, kad pamainīsies, jo tās prognozes jau mainās ik pa dienām. Tā kā mēs vienmēr esam bijuši laimīgi ar laikapstākļiem, tā kā es ceru, ka tā būs